Sveiki visiem! Prieks tev atkal satikt. Sveiki, es tevi prātoju. Vai es esmu ņēmis šodien kaut ko iekšā, vai neesmu? Ja vienkārši, ja es neesmu ieņēmis, tā, neesmu ieņēmis, tad man šeit nestrādā līdz galam. Es mākas esmu ņēmis iekšā. Lai nu kā, atklāju Unreal Engine 5 dzinēju. Jā, uz palaišanu 5 reālā laikā, kas beidzot mums dod ieskatu, kā izskatīsies nākamās paaudzes spēles, jā, potenciāli kā var izskatīties. Mums vienkārši ir super. Kad es skatījos, teicu, wow, šī tiešām izstās pēc nākamās paaudzes spēles, vai ne? Ja mēs atceramies Xbox Inside, tur Microsoft, manuprāt, tikai auzās. Pamatīgā zauzās šo prezentāciju, jo viņi solīja rādīt nākamās paaudzes next gen, teiksim tā, gameplay, bet neparādīja. Un tā bija vilšanās. Mēs redzējām vienkārši spēles, parastas spēles, kas iznāk uz, teiksim, uz Xbox One, jā, un arī noteikti PlayStation 4. Dājuši tikai uz Xbox One, bet ir spēles, kas iznāk uz šīm paaudzes konsolēm, bet mēs neredzējām reāli next gen, vai ne, nākamo paaudzes. Taču šeit Epic Games, jā, demonstrē Unreal Engine 5, jā, kas būs iespējams, ko varēs nākamās paaudzes spēles veikt. Man visvairāk tajā visā demo versijā, ko mums rādīja, jā, nevis uzrunāja, nu, tas vizuālais, jā, ka tu būs neskaitami daudz detaļu. Geometriska vizualizācija, reāla laika apgaismojums, kas izstāst tiešām smuku un abrīnojam, cik tādi spēles kļūs vēl detalizētāks, 4K, jā, varēja spēles 4K televizorā, kāds viss izskatīsies. Cik man zināms, arī būs 8K atbalsts, vienkārši vēl vairāk vaiprāts. Bet man tomēr visvarāk šajā visā demo piesaistīs skaņa. Vienreizē plūst, vienreizē dzirdam. Tāda sajūta, tas brīdis, kad ir tas personāžs un viņam krīt tie, kurā alā, jā, Klintīs alās, tādā interesantā vietā, kur vienā pusē krīt akmeņa un otrā pusē krīt akmeņa un tu reāli dziri, kā viņi krīt un kā viņi atcitās un nokrīt lejā tik dabis un tik realistiski, ka likās, ej tu nos, vai es kā viņi man visvairāk uzrunāja šajā demo. Tas varbūt arī liek aizdomāties, par ko runā Sony, par to 3D audio, jā, kas man izpārbāja sveša lieta, es pat nezinu, kā tas izpaudīsies. Manuprāt, daudz pat nezinu, kā tas izpaudīsies. Tā 3D audio skaņa, ko Sony vēlas piedāvāt ar PlayStation 5, ne? Un es iedomājos, laikam tas ir tas, par ko mēs šajā demo redzējām, kaut kas līdzīgs, ko varam sagadīt skaņās. Tāpēc, wow, iedomājos, wow, dzirdēt šādas skaņas un to paralēli kāda speciāla skaņa pastiprinātāja, kā tumbas, es nezinu, basa, vispārējās lietas. Nu, tas ir super. Tas man atstāt tiešām dziļa iespēja, ej no spēles kļūs vēl dziļākas, jā, vēl dabiskāks, realistiskāks, un tiešām tāda klātsmība lielāka, jā, es šeit esmu šajā vidē, un tādas plūstošas, tiešas, skaidras, dziļas, jā, skaņas. Tas man es varētu tajā demo versijā patika un aizrāva. Kaut gan jāatzīst, ka vizuāli nebija tā, ka skatījos, oh, wow, kas pie joda, vai ne, nu nebija tā. Nebija, kā piemēram, bija iespējams ar PlayStation 4, jā, un Xbox One atklāšana. Nu, tad šī paaudzes atklāšana, jā, kam bija tā, wow, piemēram, Killzone Shadow Falls, tā, wow, cik daudz lieta, cik daudz objekta, debes skrāpa krāsa. Šeit, wow, bija mazāk. Jā, bet vienalga es jūtu, jā, ka šī nākamā pausa, tu jūtu, pilnīgi jūtu sirdīs, tā grūtīs kaut kas citās, vai ne, tu jūti, jā, tu iešām, wow, kaut kas neredzēts, wow, forši. Bet beigās nebija tas dziļais, jā, un es tikai pieļauju, ka mūs vēl tikai tas viss sagaida, jā, tas tikai vienkārši potenciāli parādīs, kā iztīsies nākamās pausa spēles, bet tiešām sagaida, piemēram, no Sony ekskluzīvajām spēlēm, varēja Xbox One, Xbox Series X ekskluzīvajām spēlēm,
vēl iespaidīgāk, ja ko spēja piedāvāt Unreal Engine 5, ja vienkārši ko viņi paši spēja varbūt piedāvāt ar savu izvedoto spēju dzinēju. Ja vispār tādu jādā atsakot, pat nezinu. Tas būs interesanti redzēt, kā spēles izskatīsies jā, nākotnē. Bet visā visumā ir pozitīva, ir patīkama sajūta, ka jā, būs zināms, un ir redzēt tāda nojausma, kā izsies nākamās paudzes spēles, jo Xbox, Inside Xbox lik tiešām vilties, un sāk domāt, vai tiešām tāda būs nākamā paudze, neko vairāk spēlēm no kur tālāk attīstīties, ir tomēr, kur attīstīties. Skaņā, grafikā, jā. Tad neviens nespēja sagaidīt, kas būs tālāk nākotnē. Vai nu kā? Paldies, ka klausījies. Un tiekamies nākamreiz. Tālāk nākamreiz. Atā.